Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Jāņa evaņģēlija 3. Nodaļas, kur 7. un 8. Pantā Jēzus saka tā. Nebrīnies, ka es tev sacīju, jums jāpiedzimst no jauna. Vējš pūš, kur grib, un tu dzirdi tā skaņu, bet tu nezini, no kurienes tas nāk un kurp tas iet. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka mēs drīkstam šajā brīdī atkal Tev pievērst savas sirdis. Pasaulē, kurā ir tik daudz jautājumu, šaubu, neskaidrību, mēs drīkstam meklēt pie Tevis kādas atbildes, kuras atnāk pie mums, ja negluži saprotamos vārdos un teikumos, tad kā iekšēja pārliecība, iekšēja noskaņa, caur kuru mēs tīri intuitīvi un dabiski atrodam arī savu vietu, savu ceļu, savu uzdevumu šajā pasaulē. Mēs ticam, kungs, un esam pārliecināti, ka tanī brīdī, kad tavs gars ir mūsos un mēs esam ar to saistīti, tas ir arī brīdis, kurā mēs tīri dabiski tiekam vadīti. Jā, kā šodien sarunā ar Nikodēmu Jēzus to stāsta. Mēs piedzimstam no augšienes. Mēs piedzimstam kā tavi bērni, kā tevis, vadīti un tevis piepildīti cilvēki, kurus nevada vairs mūsu cilvēcīgais prāts un saprašana vien, bet viss tas, kas nāk no tevis un caur tevi. Mēs piedzimstam, un tad ar mums notiek tā, kā Jēzus šeit Nikodēmam teica. Vējš pūš, un tu nezini, no kurienes tas nāk, kurp tas iet, bet tu dzirdi viņu pūšam, tu redzi, kā viņš kustina kokiem zarus. Tāpat tas ir ar Dieva garu. Mēs nevaram izprast tavas gudrības sākumu un noslēgumu. Mums pat sapņos nerādās tas, ko tu gribi izveidot no mums un šīs pasaules. Mēs varam tikai to maķinīt nojaust savā sirdī. Bet tavs gars darbojas. Tavs gars liek mums būt īstajā vietā, sacīt īstos vārdus. Tavs gars atklāj mums patiesību, vada mūs cauri mūsu dzīvei. Un to gan mēs varam sajust. Ikreiz, kad mēs esam bijuši tavā klātbūtnē, kā tu pats mūsos aizvien vairāk sāc izpausties. Mīļais kungs, mēs šovakar tieši šo lietu gribam tevi izlūkties. To gudrību, kas nāk no tevis, to vadību, ko tikai tu vari mums sniegt, to žēlastību, ko veido un ienes mūsos un ļauj mums sajust tava klātbūtni un tavu tuvums. Mīļais Dievs, mēs apzināmies, ka mums ir nepieciešama šī tava palīdzība, un jo grūtāk un sarežģītāk ir laiki, jo vairāk mums ir vajadzīgs, lai tu pats mūs lietotu. Tāpēc, kungs, ka pie mums var piepildīties vēlreiz un vēlreiz no jauna pilnā spēkā šie Jēzus vārdi, ka mēs piedzimstam no tava gara, mēs piedzimstam no tevis, ka tu mūsos darbojies, ka tu mūsos izpaudies. Kungs, mēs arī šovakar tavā priekšā aizlūdzam par visiem, kam ir vajadzīgas mūsu lūkšanas. Mēs lūdzam viens par otru, kas piederam šai lūkšanu kopībai. Mēs aizlūdzam par mūsu vajadzībām, par mūsu tuvinieku vajadzībām. Nesam tavā priekšā, kungs, visus, kas ir kādās slimībās un ciešanās un kuriem ir vajadzīga dziedināšana. Liekam tavās rokās mūsu zemi un tautu un visu, kas tajā notiek. Tev uzticam, kungs, arī visu, ko redzam sev līdzās pasaulē. Mēs lūdzam par šo tevis radīto pasauli. Mēs lūdzam par visām tām vietām, kur ir karš, bet īpaši šai laikā par Ukrainu. Mēs lūdzam, kungs, par ikvienu cilvēku, viņu cīņās, par dzīvību, dzīvi, par nākotni, par brīvību. Mēs lūdzam, kungs, vādi to pats. Dod īsto gudrību, dod īsto iedvesmu īstajiem cilvēkiem īstajā vietā, lai tava valstība parādītos. Lai ļaunums nesvinētu uzvaru, bet mēs pārliecinātos, ka šī pasaule virzās pretī tevis norādītajiem lielajiem un skaistajiem mērķiem. Kļūt par tavas patiesības un mīlestības caurstrāvotu dārgakmeni. Mīļais kungs, tu pats zini, kas mums ir vajadzīgs labāk par mums. Tāpēc mēs lūdzam, lai tavs gars mums māca arī tevi lūgt. Lai māca mums tev uzticēties un paļauties. Gan šajā brīdī, šajā naktī, gan visos mūsu tālākajos ceļos. Pieņem mūs, kungs, un vadi mūs un veido mūs pēc sava prāta.
bet pār visām lietām. Mēs tevi lūdzam tā, kā tavs dēls mums to ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.